Iespējams, to varētu saukt par demokrātiskāko sporta veidu, jo profesionāļi un entuziasti sacensībās satiekas visu cauru gadu vairākas reizes nedēļā. Bez medaļām, taču ar labiem Latvijas sportistu rezultātiem Sigūdā noslēdzies pasaules čempionāts orientēšanās sportā. Un kolēģa Anda Boša sižeta sērijā Šķirkļi Latvijas simtgadē ielūkojās topošās nacionālās enciklopēdijas lapusēs, lai uzzinātu, kad Latvijā sācies orientēšanās sports. Rodrigo Slaviņš, pasaules čempionāta orientēšanās sportā, šonedēļ vēroja no skatītāju rindām. Viņš ar šo sporta veidu nodarbojas jau 60 gadus un jūlijas sākumā piedalījās pasaules senioru čempionātā Dānijā. Par dullo trīs medaļas pazaudēju tur. Tā kā aplam paskriedams kaut kur, kur nevajag. Nē, nu tā, vispār jau ir apziņa tā, kad es varēju, jā, un galā tas medaļu daudzums jau vairs nav tik aktuāls. Pats tas, tā apziņa iekšējā ir ļoti būtība. Rudenī iznākošajā Latvijas nacionālajā enciklopēdijā minēts, ka pirmās orientēšanās sacensības Latvijā notika 1936. Gadā pie Ķīšezera. Savukārt slēgtā maršrutā orientēšanās pirmo reizi notika tikai 58. Gadā, kur sacensību otrajā posmā piedalījās arī Rodrigo Slaviņš. Karšu lasīšana toreiz prasīja daudz vairāk uzmanības un pieredzes. Šajā kartē mēs redzam principā arī normālu orientēšanās apvidu. Tā ir Doles sala, turpat Rīgas tūmā. Bet kartes izpildījums, salīdzinot tieksim, ar šo, ir pavisam atšķirīgs. Ja? Ja šeit mēs redzam tātad dažādas arī zilās līnijas, tās ir upītes, tas viss ir vienā krāsā. Tātad ir ļoti grūti atšķirt ceļu no grāvja, no upītes. Un tas radīja papildus tātad, problēmas orientēristiem skrienot šādā te kartē. Politika un cenzūra padomu gados sasniedz arī orientēristus. Nu, lielākā problēma jau bija visā padomu savienībā, tas karš un slepenības moments. Tas arī traucēja sporta veida attīstībai. Jo karts vienmēr bija līdz pēc sacensībām ar speciāliem protokoliem jāparakst, ka ir iznīcināts, sadedzinot. Kādā brīdī bija pazaudējis mežā, tā arī gadās iekrīt kaut kur purvā iekšā. Un tad bija tāds reizes, kad gāja ar visiem pārstāvjiem mežā rakt, kur tad tiešām ir tās kartas palikusi. Tā kā bija pagrūti. Tas līdz absolūtam absurdam. Pasaules čempionāts noslēdzās ar garo distanci. Sievietēm teju 10, bet vīriešiem 16 km skrējiena. Mūsu puiši palika ārpus labāko 20-nieka, bet sieviešu konkurencē labāko laiku uzrādīja Inga Dambe, izcīnot 18. Vietu. 22 gadus vecā orientieriste Sandra Grosberga bija vienīgā, kas šonedēļ startēja visās disciplīnās. Man patīk vidējā distance, jo tur tā orientēšanās ir daudz intensīvāka. Uz pasaules čempionātu šonedēļ Latvijā ieradušies 350 sportisti no 49 valstīm, arī tik tālām kā Japāna, Ziemeļkoreja, Jaunzēlanda un Kolumbija. Un savējos atbalsta visi. Salīdzinot sacensības pirms 30-40 gadiem un tagad, zinātāji saka, šodien orientēties ir vieglāk. Piemēram, kontrolpunktos kādreiz tika kurināti ugunskuri un blakus atstāti aktu vāki, kur savu laiku atzīmēt. Tagad sportists tikai paskrien punktam garām un laiks tiek fiksēts elektroniski. Anda Boša, Andris Sarma, Latvijas televīzija.